Par būvniecību arī turpināsim. Ekonomiskā panīkuma laikā valsts un pašvaldību pasūtījumu uzņēmumiem ir kā medusmaize, tāpēc konkurence valsts iepirkumos ir gan asa un līdzekļi, kā tikt pie kārotā pasūtījuma, visdažādākie. Tāds iespējams bijis arī kādā Kuldīgas novada domas iepirkumā, kurš nonāca tiesību sargājošo institūciju uzmanības lokā. Korupcijas uzrauga domas vadītājs rīcībā saskatījuši iespējamu interešu konfliktu. Pašvaldība gan to noliedz un pat līguma parakstīšanu sestdienā skaidro vien ar to, ka Kuldīgā domas darbinieki bieži veicot savus pienākumus no darba brīvajā laikā. Iespējamais interešu konflikts Kuldīgas novada domas priekšsēdētājs Ingas Bērziņas rīcībā saistīts ar Kuldīgas muzejākas renovācijas projektu. Konkurs par tiesībām veikšos darbus Kuldīgas doma izsludināja šā gada martā. Pieteicās 5 pretendenti, no kuriem maijā izraudzījās uzvarētājus. Iepirkuma komisija, kur vadīja domas priekšsēdētāja Bērziņa, lēma, ka pie gandrīz 400 tūkstošu slatu vērtā projekta tiks būvuzņēmums restaurators un Kuldīgā labi zināmā Kurzemes līgsta. Oficiālais pamatojums – izraudzīts lētākais piedāvājums. Tiesību sargiem gan radušās aizdomas, ka būvnieki izvēli ietekmējuši arī citi apstākļi. Konkursa laikā viens no pretendentiem, kuru Zemes līgsta, domai ziedoja naudu – labdarībai. Ziedojumu domas vārdā pieņēma pati Inga Bērziņa, neskatoties uz to, ka vienlaikus viņas rokās izšķīrās, vai uzņēmums tiks vai netiks pie vērtīgā pasūtījuma. Bet, ja jūs nepiekrītat tam knābu atzinumam, kāpēc jūs nevarat par to runāt? Tomēr jau nākamajā dienā Bērziņa pati meklēja ceļu pie de facto, lai skaidrotu savu viedokli. Nu, mūsu prāt, mūsu rīcības pamatā nav iespējams saskatīt interešu konfliktu. Tā kā, nu, knāps ir institūcija, kurai ir jāveic savus darbs, lai viņi savus izteiktās varbūtības pārbauda. Vai uzņēmumi lielā mērā nav, teiksim, spiesti ziedot, lai vispār tiktu pie tiesībām veikt kādus darbus pašvaldībā? Nē, tas absolūti nekādā veidā nav saistīts. Uzņēmumu ziedojumu pašvaldībai esot ierasta praksa. Doma gan ziedojums no neviena nepieprasot. Arī gadījumos, ja uzņēmēji neziedo, pie pašvaldības pasūtījumiem varot tikt. Tam, kāds tas ziedojums, doma jau pat neseņēma ziedojumu. Saņēma virtu, tieši trūcīgajiem pabalsts, kur bija ziedojumi virtuvē 500 lats, kur mēs ziedojam. Jā. Un otrs ziedojums bija bērniem. Nometni, 1000 lati. Viss man ziedojumi domē. Jā. Tad, ja iznāk tā konkrēti, ja es ziedoju, tad es nedrīkst strādāt šeit. Ja es gribu strādāt, tad es nedrīkst neko ziedot. Šaubas par konkursu godīgi noris izteikuši citi iepirkuma dalībnieki. Doma līguma ar uzvarētāju noslēdz ne darba dienā, bet sestdienā, nesagaidot likumā noteiktā lēmuma pārsūdzēšanas termiņa beigas. Turklāt dienu pirms līguma noslēgšanas sūdzība par domas lēmumu saņēma iepirkuma uzraudzības birojas, kas par to mēģinājas domai paziņot, sūtot faksu. Faksu doma gan nesot sasniedzis, un tā kā līgums jau bija noslēgts, vēlāk sūdzību izskatīt vairs nebija pamata. Aizdomīgi šo gadījumu dara arī tas, ka gan doma, gan konkursu uzvarētājs sniedz pretrunīgas ziņas, kad vispār ziedojums domēja saņemts. Abi šie ziedojumi ir notikuši pēc lēmuma pieņemšanas. Tam nav nekādas tieši saistības konkrēti ar šo muzeja iepirkumu. Tas ir bijis pēc tam, kad jau ir pieņemts bijis lēmums. Tur nav nekādas sakars ar muzeju, man liekas, ka tas jau bija pirms tā muzeja vispār, kurš mēs parakstījām. Mēs jau nezinājām, vai es vispār dabūsim to konkursu. Tas jau bija stipri, man liekas, ja nemaldos, maijā. Muzeja konkurss beidzās pēc Jāņiem. Pirms Jāņiem. Tā kā, nu, tur nekādas sakarības nav. De facto zināms, ka knab šobrīd pārbauda vairākus ar Kuldīgas domas saistītas sūdzības. Vai par interešu konfliktu likuma pārkāpumu domas vadītājai varētu draudēt kādu atbildību, pagaidām ziņu nav. Bērziņa neatklāja, kā rīkosies, ja birojas viņas darbībā tik tiešām saskatīs pārkāpumus. Tomēr noprotams, ka novada priekšniece knab interesi pamatīgi saniknojus. Viņas prāt, domēja tagad esot jākupē nevajadzīgi dokumentu kalni, lai pamatot savu taisnību. Tas ir vienkārši ārprāts. Tad man rodas jautājums, vai tiešām nav iespējams šīm institūcijām kaut kā pašām uzņemties vairāk atbildību. Un situācijā, nu, kad ir redzams, ka tur nu, nav ko pārbaudīt, tad arī pašiem pieņemt lēmumu un atbildēt šiem sūdzmaņiem, kad nu, šajā gadījumā tur nav nekāda pārkāpuma saskatām, nevis nomocīt pašvaldības krīzes laikā ar papildus darbiem. Nu, tad viņiem ir jābrauc pašiem saviem cilvēkiem, laipni lūdzam,
jāsēž pašvaldībā un jākopē un jāstrādā un jādarbojas. Šī stāsta nākšana atklātībā Kuldīgas domas priekšsēdētājai ļoti nepatikus. Pēc de facto intereses Inga Bērziņa nosūtījusi vēstuli premjeram Valdim Dombrovskim, vainojot knap par iesaistīšanos politiskās manipulācijās, tādējādi nomelnojot domas labo tēlu. Savā rīcībā doma atzīst tikai vienu pārkāpumu. Līgums tik tiešām esot noslēgts par agru.